Latvijas Olimpiskās komitejas prezidents Jānis Buks uzskata, ka attiecības ar Izglītības un zinātnes ministriju pasliktinājušās brīdī, kad Olimpiskā komiteja atteikusies slēgt sadarbības līgumu ar izdevniecību Rīgas Viļņi. Tajā ilgu laiku strādājis ministrs Andris Čakšs padomnieks Raivis Bergs, un kopš pērnā oktobra izdevniecības operatīvā vadītāja ir viņa māsa Elīna. Kopš esmu izdevniecības Rīgas Viļņi operatīvā vadītāja, izdevniecībai ar LOK nav bijusi sadarbība, kā arī nav bijušas pat sarunas par sadarbības iespēju. Buks par Latvijas Olimpiskās komitejas prezidentu tika ievēlēts pērnā gada jūlijā un skaidro, ka sarunas ar izdevniecību bijušas pirms Bergas kļūšanas par operatīvo vadītāju. Neilgi pēc darba uzsākšanas, Buks no Izglītības un zinātnes ministrijas esot saņēmis uzstādījumu, atbrīvot no darba vairākus ilgadējos Latvijas Olimpiskās komitejas darbiniekus. Ja es vēlos produktīvu sadarbību ar Izglītības zinātnes ministriju, tad man no darba ir jāatlēž Dace Gulbe, Raits Keselis un Lila Mitrofānova, kas ir Raita Keseļa dzīvesbiedrene. Kas izteica šo ultimātu vai priekšlikumu? Man šo nodeva trešās personas, savukārt pēc tam 12. augustā, kad man bija jau viens pret vienu tikšanās ar Raivu Bergu, viņš man personiski tieši atkārtoja tieši šos pašus vārdus uzvārdus un tieši šo pašu arī, teiksim tā, uzdevumu. Prasība izpildīt tikai daļēji, no darba atbrīvot vienīgi Dace Gulbe. Buks gan norāda, ka tam ir bijuši citi iemesli, kurus viņš nekomentēs. Attiecības ar ministriju pēc tam pasliktinājušās. Tāpat Buks apgalvo, ka ultimāts izvirzīts arī izvēloties Latvijas Olimpiskās vienības valdes locekli. Atklātā konkursā visaugstāko novērtējumu saņēma Daniels Nātriņš, kurš vienlaiks ir arī Izglītības un zinātnes ministrijas pakļautība esošā Nacionālā sporta centra vadītājs. Olimpiskā komiteja vēlējusies, lai Olimpiskās vienības valdes loceklis strādā pilnu laiku darbu, taču sludinājumā to nebija norādījusi. Nātriņš vēlējies amats apvienot un saņēmis tam arī ministrijas atļauju. Kad Olimpiskā komiteja nav vēlējusies apstiprināt Nātriņu amatā, tad tās vadītājiem esot izteikts ultimāts. Mums līdz 29. decembrim ir jāapstiprina Daniels Nātriņš kā LOV valdes loceklis. Tur bija gan... Un ja neapstiprināsiet, tad? Ja neapstiprināsim, tad sportistiem finansējums tiks nogriezts. Kas to teica? Un šīs sarunas bija ar Raivu Bergu un ar Ilzi Bagacku. Buks atzīst, ka spiedienam piekāpies, jo draudus uztvērs nopietni un nav vēlējies olimpiskajā gadā sportistus pakļaut liekam riskam. Daniels Nātriņš joprojām vada gan Nacionālo sporta centru, gan Latvijas Olimpisko vienību. No abās vietās, protams, ka slodze ir liela, bet no atšķirība, teiksim, no tāda darba līguma un pilnvarojuma līguma, kas valdes locekļiem ir tāda, ka man nav normāls tāds šis darba laiks, līdz ar to, nu, man tas ir mans, teiksim, laika menedžmenta jautājums, kā es tieku galā ar šiem pienākumiem. Raivis Bergs nenoliedz, ka ar Buku ir runājis, taču sev viltītos pārmetums sauc par nepatiesiem. Esmu ministrs padomnieks politikas veidošanā. Minētie jautājumi nav manos pienākumos. Arī budžeta jautājumi nav manā kompetencē. Ilzes Bagacks vārds nav atrodams Andris Čakšs padomnieku rindās. Toties viņas dzīvesbiedrs Ainārs Bagacks ir Čakšs Šārštat padomnieks. Ilze Bagacka nenoliedz, ka ar Jāni Buku ir vairāk kārt runājusi, taču nekāda nav centusies ietekmēt Olimpiskās komitejas lēmumus. Šis ir absurds un nepatiesis apgalvojums. Neesmu LOK vadībā izteikusi jebkādus ultimātus ne minētajā, ne citā sakarā. Izglītības un zinātnes ministra Anda Čakša apliecina, ka ar Ilzi Bagacku ir pazīstams. Abas arī kopā apmeklējuši sporta pasākums. Tomēr ministra noliedz, ka būtu devusi Bergam un Bagackai kādas norādījumus, ko tālāk nodot sporta organizācijām. Man ir padomnieki, un padomnieki dod man padomus. Lēmums, jo kurā gadījumā pieņemas pati, kā ministrs, bet es nedodu uzdevumus nevienam nekādus citus. Vairāk Latvijas televīzijas aptaujāties sporta organizāciju vadītāji atzina, ka ir runājuši gan ar Raivu Bergu, gan Ilzi Bagacku, taču neviens nevēlējās komentēt sarunu saturu. Tāpat arī Latvijas Olimpiskās komitejas ģenerālsekretārs Kārlis Lejnieks nevēlējās komentēt savu pieredzi komunikācijā ar Bergu un Bagacku. Kamēr tev ir ko zaudēt,
tu nerunāsi. Tāpēc arī neviens sporta nozerē, ja jūs iesiet aptaujāt federāciju vadītājus, es domāju, ka jūs nedabūsiet īsti konkrētas atbildes un viedokļus. Tirgošanās ar ietekmi ir kriminālsodāms pārkāpums. Jānis Buks atzīst, ka tiesībsargājošajās institūcijās nav vērsies, jo to pierādīt varētu tad, ja ultimāti izteicēji būtu guvuši sev materiāls labums. Publiski viņš tagad runājot tāpēc, ka uz pārvēlēšanu prezidenta amatā nepretendēs. Buka atklātībai gan var būt nopietnas sekas. Saskaņā ar olimpisko hartu, Nacionālajām olimpiskajām komitejām ir jāsaglabā savu neatkarību jebkura politiska spiediena apstākļos. Ja apstiprināsies Buka izteikti apgalvojumi, ka Latvijas olimpiskā komiteja pakļāvusies politiskiem spiedienam, tad tai draud darbības apturēšana. Par to jālem Starptautiskās olimpiskās komitejas izpildu komitejai. Raimonds Rudzāts, Andris Auziņš, Jūris Valdovskis, Latvijas televīzija.